Latvijas ekonomika 2023. gadā pieaugs par 1,4%, tā prognozē Eiropas komisija, vērtējot ekonomisko situāciju visās dalībvalstīs un Eiropas Savienībā kopumā. Uzlabojusies situācija ārējos tirgos, bet tieši Latvijā sagaidīts privātā patēriņa pieaugums. Mūsu valsts ekonomiskā attīstība šobrīd ir straujākā Baltijas reģionā un virs Eiropas vidējā. Protams, mums ir svarīgi no politiskā viedokļa ne tikai priecāties par šādiem labiem skaitļiem, bet darīt visu, lai mēs savu ekonomikas transformāciju varam panākt arī ilglaicīgi, lai nebūtu tādi īsaicīgi fenomeni. Ekonomikas transformācijai palīdzējušot valsts kapitāla sabiedrību akciju kotēšana fonda biržā, pauda premjers par šo ieceru plašāk plānos diskutēt rīt valdības sēdē.